Re! Viss ēters ir te! Nacionāla apvienība piedāvā paplašināt likumu par labas gribas atlīdzinājumu ebreju kopienai un naudas saņēmēju vidū iekļaut arī latviešus un romus. Drīzumā Saeimā atsāksies diskusijas par atlīdzinājumu ebreju kopienai, jo beidzies priekšlikuma iesniegšanas termiņš otrajam lasījumam. Arī citi priekšlikumi paredz saņēmēju loku paplašināt. Taču par likuma projektu atbildīgais deputāts Mārtiņš Bondars norāda, ka šādām iecerēm būtu jāizstrādā atsevišķi likumi. Plašāk Māris Klūga. Saimā pirmajā lasījumā likuma projektu par labas gribas atlīdzinājumu Latvijas ebreju kopienai atbalstīja 60 deputāti, taču 14 bija pret, galvenokārt Nacionālās apvienības frakcijas deputāti. Represijās ir cietušas vairākas tautības, un tāpēc arī ir pareizi, ja mēs veidojam šādu labas gribas atlīdzinājumu, tad tas attiektos uz visiem, nevis tikai uz vienu tautu. Nacionālā apvienība piedāvā plānotos 40 miljonus eiro desmitgadu laikā izmaksāt nevis Latvijas ebreju kopienai, bet gan valsts kultūra kapitāla fondām, kas tālāk lēmtu par naudas sadalījumu. Kā cietušās tautības likuma projektā minētas trīs – latvieši, ebreji un čigāni jeb romi. Dombrava pieļauj, ka sarakstu varētu papildināt. Vēl var runāt par īstenotajām represijām pret Latvijā dzīvojošiem krieviem, pret Latvijā dzīvojošiem vāciešiem. Bet šeit ir tāds morālās dilemmas jautājums, ka daļa no šo tautu piederīgiem tomēr bija izveidojuši valsts, bija līdzdarbojušies valsts izveidē, kura īstenoja šīs represijas. Latvijas ebreju kopienas restitūcijas fonda valdes priekšsēdētājs Dmitrijs Krupņikovs savukārt norāda, ka likums ir tieši par ebrejiem atņemto īpašumu atlīdzinājumu. Viņš norāda, ka ebreju situācija ir atšķirīga ar to, ka tie karā tika gandrīz pilnībā iznīcināti, līdz ar to trūka cilvēku, kas īpašumiem pieteiktos denacionalizācijas procesā. Viņa prāt atlīdzinājumu pelnījušas arī citas grupas, taču visas vienā likumā salikt nevar. Rodas pretruna, jo nebūs skaidri definēts, kam cik. Un kā palīdzēt. Mēs rodam nākošo konfliktu, jo, kā jūs saprotiet, naudas dalīšana procesa vienmēr būs grūts process. Bet mēs negribētu atrisināt vienu problēmu, radīt nākošo. Skeptisks ir arī par likuma projekta virzību atbildīgais attīstībai pār deputāts Mārtiņš Bondars. Viņš stāsta, atlīdzinājumu citām grupām var atbalstīt, taču ne ar likumu, kas paredzēts tieši ebreju tautībai. Nav problēmas iesniegt jaunu likumu, un man nav ne mazāko šaubu, ka piemēram, romas tautas, jeb čigānu, teiksim, ciešanām otrā pasaules kara laikā, ka viņi būs pelnījuši, lai, piemēram, tiktu izbūvēts kāds memoriāls vai kas. Arī deputāts Ralfs Nemīro no frakcijas neatkarīgie rosinājas atlīdzinājumu paredzēt vairākām tautībām – 35 miljonus eiro ebrejiem un 5 citiem. Savukārt Viktors Valains no ZZS rosinājas labas gribas atlīdzinājuma likumu papildināt ar īpašumu atgriešanu biedrībai Latvijas māspulki. Māris Klūga, Igors Tūns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.